Godātie kolēģi, nu, kā smēķējušie, tā arī nesmēķējošie. Nu, es esmu bijušais smēķētājs, nesmēķēju jau 8 gadus, tā kā es saprotu abas puses, bet nu, no otras puses tie bijušie ir tie naidīgākie. Tā kā lūdzu varbūt arī neuztver personīgi manis teikto, nu, kad sāku strādāt Saimā, tad es īstenībā biju pārsteigts, ka Saimā ir īpašas vietas smēķēšanai. Kāpēc? Jo jau daudzus gadus ministru kabineta pakļautības iestādēs, kas ir faktiski visa valsts pārvalde, ir smēķēt jau sen aizliegts. Tādu smēķētāju tur nav. Vismaz oficiāli tādu tur nav. Un arī pašvaldību iestādēs. Nu, nevar būt tā, ka deputāti ir vienlīdzīgāki par citiem. Nu, aicinu atbalstīt šo priekšlikumu un slēgt arī smēķētāju Saimas ēkā. Paldies! Paldies!